Labrīt, šorīt Latvijā mākoņu visai daudz un Kurzemes piekrasti jau ir sasniegusi lietus zonu, kas dienas gaitā virzīsies uz valsts centrālo daļu un arī uz valsts austrumiem. Šobrīd gaisa temperatūra no 13 līdz 18 grādiem. Bet dienas laikā no rietumiem Latviju šķērsos plaša nokrišņu zona pēcpusdienā un vakar pusē stipras lietusgāzes pērkona lietusgāze ir gaidāmas valsts centrālajā daļā, tāpat arī daļā Vidzemes. Negaisa laikā pastiprināsies vējš, tas kļūs brāzmains līdz 19-20 metriem sekundē vietām iespējam arī krusa un īslaicīgi var līt ļoti stipri, kas atsevišķās vietās var izraisīt arī atsevišķu ielu aplūšanu. Tāpat brāzmainais vējš var laust koku zarus un arī atsevišķus kokus. Siltāka diena būs Latgalē, kur arī nokrišņi netiek prognozēti 24-25 grādi, citviet valstīgais temperatūra no 20 līdz 23. Rīgā dienas pirmajā pusē starp mākoņiem uzspīdēs saule, nokrišņi nav gaidāmi, bet dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies un pēcpusdienā arī Rīgā ir gaidāms pērkona negaiss ar stipru lietu, tāpat arī brāzmainu vēju. Šobrīd Rīgā 16 grādi, dienā līdz 20-22.